Esiet sveicināti! S&P 500 indeks pārtrauc 3 nedēļu uzvaru sēriju, nedēļā samazinoties par 0,5%. Piektdien akciju tirgiem trūka skaidra virziena, kaut tika atgūti sekotnējie zaudējumi un lielākā daļa indeksa noslēdzās nedaudz virs nulles. ASV stimulu sarunas joprojām ir bez virzības un darījums visticamāk būs tikai pēc vēlēšanām. Tirgi joprojām būs aizņemti ar peļņas sezonu. Līdz šim ziņojumi ir bijuši labāki nekā gaidīts. Savukārt ASV eksperts Antonijs Fauči paziņoja, ka vakcīna varētu būt gatava jau līdz gada beigām. Ziņas par koronavīrusa izplatību joprojām ir satraucoši, īpaši Eiropā. Francija ziņoja par vairāk nekā 40 tūkstošiem jaunu gadījumu. Valdība pagarinājas nakts komandantstundas vēl 38 departamentos. Līdzīga vīrusa attīstība ar pretpasākumiem tagad notiek daudzās valstīs, taču panikas vēl nav. Jo lai arī jauno infekciju skaits tagad pārsniedz pavasara līmeni, mirstība ir ievērojami zemāka. ASV, tīpaši vidusrietumu štatos, kurus iepriekš COVID-19 ir skāris mazāk, vīrusa izplatība ir strauji pieaugusi. Savukārt līmenis ir satraucoši augsts. Jauno gadījumu skaits ASV piektdien pārsniedz 83 tūkstoši, kas ir vienas dienas antirekords. Lielbritānija un Japāna Tokijā parakstīja brīvās tirdzniecības līgumu. Tas notika ātri un gludi, jo Lielbritānijas un Japānas nolīgums lielā mērā balstās uz tirdzniecības nolīgumu, kuru pagājušā gadā noslēdza Eiropas Savienība un Japāna. Notikušās prezidenta vēlēšanu debates ASV bija izklaidējušas un informatīvas, gan ievērojami labākas nekā pirmās. Uzvarētāji bija grūti izvēlēties. Tomēr relatīvā nozīmē Trumps uzrādīja lielākus uzlabojumus savā performancē. Pēdējās aptaujās Trumps ir sācis samazināt Baidena pārsvaru. Kad atlicis tik maz laika, Baidena pārsvars joprojām ir ievērojami lielāks nekā Clintonai pirms 4 gadiem. 58 miljoni amerikāņi ir nobalsojuši priekšlaicīgi. Tas atbilst vairāk nekā trešdaļai visu 2016. Gadā vēlēšanās nodoto balsu. Profesionālie vērtētāji norāda, ka Baidens ir liels favorīts. Forecaster veidotājs 538 uzskata, Baidena izredzes uzvarēt ir 87%. The Economist žurnāla vēlēšana modelis dod iespēju Baidenam uzvarēt pat ar 93% iespējamību. Derību kompānijas ir nedaudz piesardzīgākas, dodot 65% Baidenam pret 35% Trumpam. Pasaules ekonomika ir atgūs aptuveni 60% no pirmajā pusgadā zaudētā, bet atvesaļošanās pasaules lielākajā daļā jau ir palēninājusies. Tagad izredzes atšķiras atkarībā no panākumiem vīrusa kontrolē. Eiropas perspektīvas ir pasliktinājušās, jo otrie viļņi ir izraisījuši jaunus ierobežojumus un fiskālais atbalsts tiek samazināts. Bet ASV izskatās labākās pozīcijās, kaut neskaidrība saistās ar vīrusa riskiem un fiskālā stimula iespējamību. Ķīna turpinās izaugsmi, lai gan tās atvesļošanās maz veicina izaugsmi citur pasaulē. Tikmēr inflācija gandrīz visur saglabāsies ļoti zema, kas nozīmē, ka bezprecedenta monetārās politikas atbalsta laikmets turpināsies vismaz nākamos pāris gadus. Ņemot vērā otro vilni, nākamajos 6 mēnešos eirozonā gaidām stagnācija. Spānijas ekonomika visticamāk 4. ceturksnī saruks, savukārt Vācija paliks spēcīgākā ekonomika. Izaugsmei vajadzētu atsākties nākamajā gadā ar nosacījumu, ka vīruss tiek kontrolēts. Eirozonas ekonomikas kopējais PMI indeks oktobrī nokritās līdz 4 mēnešu zemākajam līmenim, tas ir 49,4 punkti, jo atjaunotie ierobežojumi skar pakalpojumu nozari. Kritums nedaudz zem 50 punktu atzīmes norāda uz apstākļu pasliktināšanos ekonomikā. Vācijas apstrādes rūpniecības sasniegumu palīdz kompensēt kritumu pakalpojumu nozarē. Tas liecina, ka vispārējā uzņēmējdarbība lēnām atdziest, bet ne tik ātri, kā varēja bažīties. Vācijas apstrādes rūpniecības PMI indeksa ātrais novērtējums negaidīti sasniedz 30 mēnešu augstāko līmeni, pārspējot pat visoptimistiskākās aplēses. Tomēr pakalpojumu sektora indeks sasniedz 4 mēnešu zemāko līmeni, kas norāda uz kritumu. Ķīnā darbu uzsāks 5. plēnums, kur valdība izklāstīs nākamo 5 gadu plānu un plašāku vīziju nākamajiem 15 gadiem. Paredzams, ka plānā lielākā uzmanība tiks pievērsta vietējā pieprasījuma attīstībai un pašpietiekamības veicināšanai, un tiks paskaidrots, kā valdība vēl sasniegt līdz 2060. Gadam savu nulles ogļu emisiju mērķi.
Septembrī pasažieru apgrozījumā lidostā Rīga atsākās kritums un salīdzinot ar šā gada augustu, pasažieru skaits saruk par 77,4 tūkstošiem. Ņemot vērā notiekošo saistībā ar vīrusu izplatību, kritums visticamāk turpināsies. Toties pirmo reizi kopš marta par 6% pieauga saņemto nosūtīto krava un pasta sūtījuma apjoms. Tās bija aizvadītās nedēļas nozīmīgākās aktualitātes Latvijas un pasaules ekonomikā. Paldies par uzmanību un tiekamies nākamajā apskatā!